Kā jau ierasts, izglītības iestāžu bērni vasarā dodas vasaras brīvlaikā, taču Talsu novada sporta skolas audzēkņi sporto arī vasarā. Ikgadējā Talsu novada sporta skolas rīkotā basketbola nometne šogad ilgs 13 dienas no 11. Līdz 23. Augustam. Kā jau ierasts, nometnes dalībnieki apmetušies viesmīlīgajās Rojas vidusskolas telpās. Roja mūs atbalsta, jo mēs arī iesaistām nometnē Rojas bērnus. Tie, kas, teiksim, arī nodarbojas ar basketbolu, un mēs jau esam, man liekas, gadus daudz kas pārkārt, pie 8-10 gadu jau mēs pie Rojā dzīvējām. Pamatā visi sportskolas bērni, kas ir nodarbojas ar basketbolu, un ir no visa novada praktiski bērni. Nav viena talsinieka, ir novada no Tiņģeres, no Pūņām, un visi tā, kas, tie visi bērni, kas ir basketbolu nodarbojas. Kopumā nometnē šogad piedalās sporta skolas basketbola nodaļas audzēkņi vecumā no 8 līdz 19 gadiem. Nometnes galvenais mērķis ir sagatavoties jaunajai sporta sezonai un jaunatnes līgas sacensībām, kuras aizsāksies septembrī. Starp nometnes dalībniekiem ir jaunieši, kuri ar basketbolu nodarbojas jau vairākus gadus, un ir arī tādi, kas nometnē ir pirmo reizi. Savos iespaidos par nometni un basketbolu ar mums dalījās jaunie sportisti. Kas tev patīk no nometnes vislabāk? Nu, man patīk tie treniņi, mēs dažreiz aizējam zjūru, tas man patīk. Viss patīk. Tu jau vairākus gadus piedalījies šajā nometnē? Jā, 5. Nometnē tā kā ne, bet es 5 gadus eju basketbolā. 2 gadus, ne, 3 gadus nometnē es esmu bijis. Mums ir treniņi no rīta pusdesmitos, tad ir tagad pēc pusdienām būs, un tad vakarā mums tagad būs 5 spēle. Kāpēc tu piedalījies šajā nometnē? Tāpēc, ka man tēta brālis ir šīs nomentas, tā kā viens no treneriem, viņš man piedāvāja, un tā kā man arī patīk basketbols, es arī gribēju nākt. Puiša vidū bija arī vairākas meitenes, kuras ar basketbolu jau nodarbojas ne mazākā gadu. Viņu vidū bija arī Rojas meitene, kura kopīgi trenējās un arī sadraudzējas ar Talsu sporta skolas audzēkņiem. Un skolotē palūdzot pie tevos kopā ar audzēkņiem. Un tev patīk? Jā. Kas tev varētu patīk no šī? Mēs spēlējam basketbolu. Talsu novada sporta skola dod lielisku iespēju arī jaunajiem studentiem, kuri augstskolā apgūst treneru profesiju, iesaistīties gan nometņa un sporta aktivitāšu vadīšanā, gan jauno sportistu trenēšanā. Šajā nometnē piedalās divi jaunie treneri – Artūrs Ronis un Edgars Priede. Edgars ar basketbolu nodarbojas jauno mazotnes. Pagājušā gadā rīkotajā basketbola nometnē viņš piedalījās kā treneris, un šogad jau ir nometnes vadītājs. Savas zināšanas treneru amatam viņš iegūst ne tikai studējot. Es pacenējos pirms tam Kandavā, un, protams, tur es biju katru gadu dažādās nometnēs, un tā kā arī no turienes smeņos tātai zināšanas un izmantoju pieredzi. Tātad, nu, ceļamies 8:00, izskaidām rītros un saplīt mazo, pēc tam ir brokastis, treniņš, atnākam apakaļ, mazliet atpūšamies, atkal pusdienas, pēc tam atkal maziņa atpūtiņa, lai sagremojās pārtika un atkal ejam uz treniņu. Pēc tam atkal mājās, atkal vakariņas, un tad vakarā dažādas pasākumi, arī sportiskas aktivitātes. Piemēram, šodien mums būs ikgadējais tradicionālais banāns skrējiens, kur mēs sasliepjam mežā banāns, arbūzu, melonu, tad bērns skrien, ielaižam iekšā un bērns skrien pa mežu meklē. Viņus mazos nogurdināt nevar. Gulēt viņus jābūt nevar, ceļās visu reizē un pa dienu neguļ, tā kā enerģija pilna. Rojas pilsētā šajās dienās trenējās arī jauniešu basketbola komanda no Sankt-Pēterburgas, Krievijā, un Talsu novada sporta skola basketbola nometnes organizators kopā ar šo viesu komandu uzrīkoja kopīgu draudzības maču, un tiek kalti jauni plāni iespējams kādam draudzības braucienam. Teiksim, mums vakar bija tāda spēle, draudzības spēle, līdz ar to mēs varam kaut kāds kontakts dibināt, jo mēs ar treneri ieviezīt tāds sarunas, ka mēs varētu aizbraukt pie viņiem uz sadraudzību, teiksim. Spēlēm, un viņi varbūt, ja izdosies sarunāt un sakārtot, var viņi var atbraukt šitai, nu tā kontakta arī veidojas. Organizators vēlējās pateikt lielu paldies Rojas novada pašvaldībai par atbalstu un mājīgajām telpām. Paldies arī Talsu novada fondam par finansiālu atbalstu vairākiem nometnes dalībniekiem. Un, protams, Talsu novada pašvaldībai par nometnes daļēju finansēšanu un atbalstu. Pie basketbolistiem viesojās Kristīna Frēmene, Ģirts Grenevics, Talsu televīzija.